Labdien! Mani sauc Marks Dubinskis, un es eju Ogres kalna pamatskolas 6. klasē. Manā stāstu lādē ir daudz interesantu, jo man patīk jautri atgadījumi. Ja tie mani neatrod, tad es pats tos sameklēju. Protams, man ir visvairāk stāstu par skolu, jo par ko gan citu skolnieks vēl var stāstīt. Skola, skola, skola. Tāpēc par skoliem šodien arī pastāstīšu. Pirmais gadījums notika kādā dīvainā skolas rītā, ko man nācās pieredzēt. Atnāk uz skolu, viss tik klus, neviens nebļauj, nerunā, ļoti savādi. Pirmā stunda ir sports. Laikam grib, lai mēs nogurstam dienas sākumā. Eju uz stadionu, bet pa ceļam neviena. Noeju lejā, pagaidu, bet tāpat neviena. Ja jau neviena nav, apskriešu pa stadionu. Nākamā stunda ir latviešu valoda. It kā vajadzēja stāstīt dzejoli, bet kāda jēga stāstīt, ja neviena nav? Es apsēdos un paskatījos telefonā. Un tad es sapratu, kādēļ tētis visu ceļu smējās. Tāpēc, ka ir sestdiena. Bet ziniet, maniem vecākiem un skolotājiem ar mani nu dienu ir paveicies. Ne visi bērni tik griboši dodas uz skolu, kur nu vēl brīvdienās. Pastāstīšu, kā kādam asprātam ir gājis. Kādu rītu kāds skolnieks neieradies laikā skolā. Skolotājs viņu sabara. Kāpēc tad tu, zeņķi, nevarēji laikā ierasties? Cienīgs skolas kungs, es nekā laikā nevarēju. Ja jūs, kungs, to zinātu, tad gan jūs smietos, saka zēns. Nu, izstāst, kā tu tev gāja, jautā skolotājs. Laiks bija ļoti slīdens. Zirgs 2 soļus lika atpakaļ un vienu tik uz priekšu. Tā kā zirgs vairāk gāja atpakaļ, nebija iespējas atbraukt, saka zēns. Nu, kā tad tu tagad tiki, jautā skolotājs. Es pagriezu zirga galvu uz mājas pusi un beidzot arī atkūlos, saka zēns. Bet ziniet, dažreiz pamelot un aizkavēties ir piedodami, dažreiz vajadzīgi. Bet ziniet, skola ir vajadzīga. Tā dod gudrības. Un tāpēc pastāstīšu par kādu vīru, kurš nopirka gudrību par naudu. Nu, dienu brīnumi. Tajos laikos vienkārši nebija Google un ChatGPT. Kāds vīrs uztaisīs pārdotumu. Lai gan no redzamām lietām tur nebijis nekā ko pārdot. Tomēr tas katru dienu stāvējis durvīs un gaidījis pircējus. Citi par to smējušies. Bet viens nesmējies, tas iegājis apskatīties. Nu, kas tev īsti ir pārdodams? Tas prasīs. Man gudrības pārdodamas. Cik te maksā viena gudrība? 100 rubļu. Nu, tad domā kādu. Vienu pašu, šoreiz pietiks ar vienu. Kādu lai tev dodu? Došu tādu. Brauc aiz vienu pa taisnu ceļu. Sāņus arī tad negriezies. Ja kādreiz izliktos pat, ka par sānu ceļu vieglāk ir ceļa gals sasniedzams. Labi, pircējs aizmaksā un aiziet. Pēc kāda laika gudrības pircējiem iegadās ar citiem kopā braukt. Ceļš iet caur mežu. Meža vidū gadās ciets savu sānu celiņš. Kāds to pamanījis iesaucās. Lielais ceļš iet ar līkumu, sānu celiņš ved taisni. Brauksim pa sānu celiņu. Nē, gudrības pircējs atbild. Es esmu naudu maksājis. Par ko lai braucu? Par ko tad tu naudu maksāji? Citi jautāja. Par ko maksāju? Maksāju par tādu gudrību. Proti, brauc aiz vienu pa taisnu ceļu. Sāņus arī tad negriezies. Ja kādreiz izliktos pat, ka par sānu ceļu vieglāk ir ceļa gals sasniedzams. Tie nieki! Citi iesaucās un nogriež pa sānu celiņu. Turpreti gudrības pircējs brauc pa lielo ceļu. Kas tu notika? Gudrības pircējs pārbrauc mājā, nojūt
uz zirgus, paēd, atpūšās, izsēžās, izskatās. Šī kā nerādās, tā nerādās. Ies raudzīt. Aiziet, visi iestiguši purvā. Sānu celiņš sākumā bijis tik ciets, savs. Vēlāk tas nobeidzies purvā. Cik jūs būtu gatavi maksāt par gudrību? Paldies!